16. martā pazīstamās latviešu dzejnieces Aspazijas dzimšanas dienā pie Latgales literatūras debesīm iemirdzējās jauna zvaigzne. Višķu pagasta sabiedriskajā centrā aizvadītajā sestdienā sauceļu pie lasītājiem sāka jaunās dzejnieces Annas Sintijas Ivanovas dzejoļu krājums 115. Rīts. Grāmata ir par mani, manām izjūtām, pārdzīvojumiem un vispār par situācijām, kuras es esmu tā kā novērojusi dzīvē un kuras mani uztrauc. Dzejoļus rakstu jau no agras bērnības un nav atmiņā iespiedies, par ko bijis pirmais dzejolis, jo visticamāk tas bija sacerēts, ejot ar mammu ārā pasteigā un vienkārši improvizējot. Man patīk klusēt, līdz istabā kāds sadzird, kā pukst, kā muša pret logu sitas sirds. Lakstiņu apslēpto zvaigžņu lietu, kad redz bez pieskārienumā. Man patīk klusēt un just vējumu līdzīgo elpu no sienām ar atmiņām pildītām dienām. Lietavās saklausīt svešas vientulības soļus ielās. Man patīk klusēt, ieraugot koku sārtās lapas svēlās, dedzinot liekos pārdus liesmās kvēlās. Anna Sintija Ivanova jau no bērnības sapņojusi par savu dzejoļu krājumu. Ceļš līdz savai grāmatai nav bijis vieglas. Studējot Daugavpils universitātē, jauniete rakstījusi projektu, kas netika apstiprināts, un strādājusi divos darbos, lai iekrātu līdzekļus grāmatas izdošanai. Arī Daugavpils novada dome atbalstījusi jauno dzejnieci ceļā uz sava sapņa piepildīšanu. Tas ir viens no, varbūt, perfektāk un labāk realizētajiem projektiem, jo šeit šī nelielā naudiņa, ko pašvaldība ir ieguldījusi, nu, izpaužas ļoti pamanām, ļoti spilti, ļoti mākslinieciski, ļoti saudabīgi. Un par to mēs varam priecāties, ka Daugavpils novads, kaut arī lauka novads, ir vide tik lieliem talantiem. Dzēpa tiešām ir nu, ļoti nopietna, ja tas varbūt būtu ļoti vienkārši teikts. Sintija tver savā dzejā dzīvi ļoti nopietni, nevis pavirši. Un, tā ir labā ziņa, domājot par mūsdienu jaunatni. Liels nopelns Annas Sintijas radošajā attīstībā ir arī viņas mammai, kura būdama latviešu valodas un literatūras skolotāja radījusi meitai interesi par dzeju un dažādām tās izpausmēm. Ja vienmēr ir bijusi radoša un to, ka viņa spēja sasniegt īstenot savu sapni, nu, protams, ka mammai vienmēr par to prieks. Man pašai ļoti patīk viņas neparastie dzejas tēli, metaforas. Nu, tas ir īpatnējs. Un varbūt nevienmēr uztveramas uzreiz, varbūt reizēm ir jāparlasa. Vēl pirms grāmatas prezentācijas pasākuma savos sociālo tīklu profilos Anna Sintija Ivanova publicēja dzejoli video formātā, ko viņa veidojusi kopā ar savu kolēģi un draudzeni Valēriju Ivanovu. Arī dzejoļu krājuma atvēršanas svētkos meitenes bija sagatavojušas pārsteigumu vēl vienu video dzejoli. Tas bija jaunās dzejnieces veltījums tēvam, kas aizkustināja nevienu vien skatītāju. Dzejoļu krājumā 115. Rīts apkopotis 100 Annas Sintijas Ivanovas dzejoļi latviešu un krievu valodā. Gunta Ločmale, Aleksandrs Hļostovs, Daudkom televīzija.